man mīļākie cilvēki ir atsi pārpus. Un šodien pirmo reizi, jā, būs reakcija par Filipīnu, gribētu teikt, taizemiešu grupu, jā, taizemiešu grupu, un grupa ir, vai ka viņi tā saucās, es biju Fibe, laikam, es nezinu, ar dziesmas nosākumu Superboy. Nu tātu ko, pirmo reizi iesim skatīties taizemiešu grupu, un tad ko, ejam. Ok, nu paskatīsimies. O, uzreiz tāda mūzika. Back on whatever you want. Okay. I'm a hater. Boxing my ear. Whatever you need. To be tomater. Just tell me now. They blow ball shan. Yeah, he can good time. Please so come around. I am your super boy. Good night. Tā kā nopietnas. Nopietni. Bet ok. Wherever you go จะเป็นทางให้เดินไปจะขอ take care Whatever you do จะทุ่มเทจนสุดใจ Just tell me now ได้โปรดบอกฉันอยากให้การกระทำพิสูจน์คำว่ารัก I am your super boy เกิดมาทำให้เธอชีวิตด้วยจิตใจ I am your super boy เกิดมาพร้อมคำว่ารัก I'll be your everything เธอทุกนั้นโอเคนุ้ยสปรากิฉันจะนุ้ยก็เต็กนุ้ยสปรากิเดคอร์ชิสอะไรตั้งนักส์เอ้าคอลซิสโอ้รับไปสิเพื่อนโอเครักไหมใจยังไม่รักจะพยายามจนกว่าเธอจะยอมเสียงเพลงมันชัดกว่าเดิมยังไม่ควรดูอีกเนี่ยฉันในกลุ่มHā, viņi arī piec. Ok. Es domāju, viņi kausies. Daudz cilvēku? Nu, ko es tā? Tad
So, aynen. Okay. Biz buradaki tane kasta hatta izlemeye şu grupa. Ja, biz buradaki taka jocega dziesma un video priekš manis. Jūs neesmu pieradus. Un kā es sapratu pēc tām beigām, viņi laikam glābja kaķi. Rakstiet komentāros, kā jums šits video. Un jā, vēl uzrakstiet komentāros, ko jūs vēl gribat, lai es uzfilmēju reakciju. Un jā, tas bija Polar Pose. Atā! Pose! Fanpunder 이름이 생겼잖아요. H&M! H&M! 사랑해! H&M 화이팅! H&M 화이팅! 딱 한 번! 그 앞에 H&M 화이팅 붙이는 거 어때? 그래! 좋아! 그럼! 저희 오래오래 봐요! 둘, 셋! H&M!